Toreiz bija saulaina jūnija diena, un modē bija kleitas gaišos pasteļa toņos. Pieciem jauniešiem tā bija viena no svarīgākajām dienām dzīvē. Marta, Indra, Lāsma, Dainis un Guntis pabeidza Nītores vidusskolu un devās lielajā dzīvē. Cerību pilni, ka viss izsapņotais izdosies. Toreiz viņi piesaistīja mūsu uzmanību, jo bija pats mazākais izlaidums Latvijā. Visa klase varēja ērti sasēst vienā zirga pajūgā. Mēs solījām, ka pēc 10 gadiem atkal satiksimies. Un solījumu turam. Indra. Patiesībā jau ir pagājuši 11 gadi kopš pabeigt Nītores vidusskola. Indra toreiz visi raksturoja kā ļoti kārtīgu meiteni, kas cītīgi mācās un dejo. Intervijā viņa nopietni stāstīja par mammu, kas smagi strādā zemnieku saimniecībā, un to, ka šādu nākotni noteikti nevēlas. Mēs jau to esam sen izrunājušas, un viņa saprot, ka mums bērniem neinteresē tas, ko viņa sapņi, tas, ko viņa ir sasniegusi. Viņa plānoja stāties turībā un strādāt viesmīlības nozarē. Jā, es iestājos uzreiz, sanāk jā, pēc vidusskolas beigšanas iestājos Bankauka skolā, kas bija viesnīcu vadība, bet pēc pirmā semestra sapratu, ka tas īsti nav mans. Pēc tam pabeidz Rīgas turismu un radošās industrijas tehnikumu un arī saprata, ka tas nav viņas. Man sirdī jau no bērnības bija tā veselības tēma. Es zināju, ka es gribu palīdzēt cilvēkiem. Un nu jau kādu laiku Indra nodarbojas ar biorezonances masāžu. Kopā ar kolēģi Siguldā ir masāžas kabinets, un viņa stundām var stāstīt par to, kā frekvences iedarbojas uz cilvēku organismu. Jā, tas ir mans, ko es gribu. Un tā tas viss arī sākās, tas ceļš, un pats labākais ir tas, ka cilvēks nokāp no kušetes un pasaka, ka viņam uzreiz ir atbrīvota spranda vai tur mazākas sāpes, nu nāk ar dažādām problēmām. Indrai patīk, ka pati var noteikt savu darba laiku un strādāt tad, kad vēlas. Izmēģinājusi laimi arī Vācijā un citviet ārzemēs, bet sapratusi, ka grib palikt Latvijā. Tā kā mēs esam nākuši no laukiem, no Nītauris, man patīk tā lauku daba. Es arī esmu Maltā dzīvojusi pāris mēnešus, tajā ne Latvijas Maltā, bet tur pie Itālijas. Un, redzis, es atgriezusies atpakaļ, es sapratu, ka tā Latvija man tomēr ir tuva. Man patīk tā Latvijas daba, ka nekur tā daba nav tāda kā Latvijā. Man patīk tas lauku miers. To, ka palikusi vidusskolā, nenožēlo. Pieļauj, ka pēc kāda laika varētu papildināt zināšanas kādā mācību iestādē. Taču tas nav pats svarīgākais. Viņas prāt svarīgi ir darīt to, kas patīk, neiespaidojoties no sabiedrības viedokļa. To vēlas iemācīt arī savai 6-gadīgajai meitai. Man ir svarīgi, lai viņi iegūst to labu izglītību, bet es negribu, lai viņi arī ieliek kaut kādos rāmjos, jo viņi ir ļoti līdzīgi man. Es gribu būt tāda mamma, kāda ir mana mamma, kas neuzliek kaut kādus pieprasījumus. Es gribu, lai viņi pati atrod to ceļu, kā es to izdarīju, lai viņi jūtās laimīgi savā izvēlē, nevis kaut kāda spieduma rezultātā tad dara to darbu un pēc tam ir nelaimīga. Varbūt es varu vēl pajautāt, kāda tev pašai pēc tiem 10 gadiem, ja tu atskaties atpakaļ, tev liekas Nītāvas vidusskolā, tu saņēmi labu izglītību? Es nemāku novērtēt, jo man nav pieredze tā kā ar to citām izglītības iestādēm. Es saņēmu tādu, kādu tajā brīdī varēju saņemt. Tādu, kādu mums deva, tādu mēs ņēmām pretī. Var teikt, ka es esmu laimīga, jo es daru to, ko es gribu. Es gribu iet augstajā unī, es eju augstajā unī. Es gribu kaut kur aizbraukt, es aizbraucu. Ar ziemas peldēšanu jau aizrāvusies tik tālu, ka piedalās sacensībās. Medaļas sakrājušās jau krietna kaudzīte. Pirmo reizi aizgāju uz basēnu un nodomāju, kur es esmu iekulusies. Bet es to izdarīju un es to turpinu. Un laikam tas stimuls, ka katru reizi tās sacensības es atbraucu mājās ar medaļām. Pirmās reizes jau es atbraucu ar medaļām, tas iedot tādu pašai dzinu, pašai motivāciju darīt.
Jo, nu, mans tas uzskats ir, ka nu, neviens cits tavā vietā neies un nedarīs. Bet tu redzi sevi kā maza uzņēmuma vadītāju ar darbiniekiem. Jā, jo es, nu, es partu par sevi reizēm. Es tā, kaut kas notiek, kaut ko es izdaru, es atskatos. Es tā, tiešām tā es tu. Un tu, tu tā sev pasit pa plec, kad tu to vari. Un kad tas ir bijis tas, kas bija varbūt vidusskolas laikā apslāpēts, kur es varbūt kautrējos, un tās čaules līst ārā. Nedēļu varbūt skolotājiem, varbūt no tās apkārtējās citu bērnu vides. Un tad tu tā kā sēdi tādā varbūt kokonā, un tad tagad tu lien ārā, un tad tu, bet tas ir tas, ko es gribu darīt, tas ir mans, par to, ko tev deg acis. Lāsma. Lai satiktos ar Lāsmu, ir jābrauc uz viesu māju Anna Desiņa hotelu netālu no Nītaures. Lāsma strādā tur par viesmīli. Tieši tā, kā mums stāstīja pirms vidusskolas izlaiduma. Es aiziešu uz Mālpils profesionālo vidusskolu un tā kā pēc tam skatīšos, ja es vēlēšos tiešām kaut ko dzīvē vēl vairāk sacniegt, es iešu un tālāk mācīšos. Lāsma toreiz bija ļoti stingri nolēmusi studēt tehnikumā un pat neapsvēra iespēju stāties kādā no augstskolām. Nākusi no 10 bērnu ģimenes, bija ļoti patstāvīga, auklēja māsu bērnus un sapņoja par saviem. Es gribētu puisīt un meitenīt. Par šī sapņa piepildījumu iespējams parunāsim vēl pēc 10 gadiem. Pēc tehnikuma pabeigšanas atnākusi praksē uz mājām tuvāko viesu namu un te arī palikusi. Jo zināja, ko vēlas un patīk tas, ko dara. Es zināju, kur es gribu iet. Es zināju, manuprāt, jau 5. 6. klasē, kad, jo man māsa tur mācījās, es zināju 5. 6. klasē, es arī gribu tur iet un es būšu pavārs. Par pavāru gan viņa nekļuva. Tas ir darbs vairāk vienatnē, bet viņai patīk komunicēt ar cilvēkiem, piemēram, stāstīt par to, kā tapis ēdienas, kuru pasniedz, un kur augušas vīnogas, no kurām darināts vīns. Esmu, protams, mēģinājusi iet strādāt kaut kur citur. Rīgā man nepatika tā vieta, ir cilvēki, kas man ir aicinājuši arī aiziet uz kādu citu piņasim kafejnīcu, un es uzskatu, ka tas neesmu kafejnīcas cilvēks. Bet šovasar, pagājušo vasaru, nu jau es pamēģināju pavārmājā pastrādāt, kas man arī ļoti, ļoti patika, bet tā kā šī vieta liek man sirdī tāda tuvāk. Tieši tā kā otrā ģimene man, tāpēc arī šeit. Ir tā, ka es esmu sapratis to, ka es šeit atdevu sevi uz 100% un ļoti bieži jau arvien vairāk sāku domāt par to, ka kāpēc gan savā vietā nevarētu darboties 120%. Jo manā uzturē Latvijā biznesu var pastāvēt, ja tu pats viņā darbojies. Pamācīties, mani interesē psiholoģija tieši. Es esmu ļoti runātīgs cilvēks. Un daudz var runāt ar cilvēkiem, tieši izjust cilvēku, kas viņš ir, vai es ar viņu varu runāt, vai labāk ar viņu mazāk runāt, un tāpēc man piesaista arī psiholoģija. Šajā jomā viņa labprāt papildinātu savas zināšanas. Meklēt laimi citās zemēs gan nevēlas. Lielbritānijā ir mani māsa un brālis. Es esmu bijis ciemos pie viņiem, lai es strādātu ārzemēs, es neesmu cilvēks, man nepatīk. Es varu aizbraukt ciemos. Kāpēc dzimtā vieta, es pat nemācu, man nepatīk Rīga, ja godīgi. Es varu aizbraukt uz Rīgu, izklaidēties. Tad tā vieta man ļoti patīk. Bet strādāt, aizbraucot uz Rīgu, tāds sajūta, ka cilvēki visu laiku skrien. Viņiem nepietiek visu laiku laiks. Kamēr, pieņemsim, es aizbraucu ar autobusu, kamēr tu neieji Vecrīgā, ir tāda sajūta, ka viņi visu laiku skrien visur. Viņi kaut ko nepaspēja. Miers, klusums. Un vēl viens iemesls, droši vien, kāpēc es paliku droši daļa vecākiem. Es biju jaunākais. Neslēpšu to, kad es tikai septembrī pārvācos savu dzīvokli. Es dzīvoju visu laiku pie vecākiem. Un par to es arī esmu pateicīgi, jo man vienmēr ir nācis tāds viegli visu dzīvē. Atskatoties atpakaļ, viņa nemainītu neko. Tieši profesionālā ziņā nē. Ir lietas, ko es esmu nožālojis, bet tās, lai paliek pie maniem. Tās ir manas privātās lietas. Viss dzīvē notiek tā kā tam jānotiek. Un esmu iegūsi gan no pašas dzīves lielu pieredzi. Sitienu pa muguru vai arī pieņemsim darbā tieši. Un katras grūtības, kas mums tajā brīdī liekas, kas notiek, kāpēc man. Patiesībā, ja atskatās, tad liekas, ka no tā tu izaudz vienkārši mācies. Tas, ka Nītaurē vairs nav vidusskolas,
Viņai ir ļoti žēl. Tāpēc, ka mēs apkaimē bijām vienīgā vidusskola, tik daudz jauniešu tomēr izvēlās aiziet mācīties tālāk uz citām skolām, bet mēs varējām, nu, lielāka, mans uzskats, ka lielākā daļa tomēr varēja palikt, izmācīties to vidusskolu, vidusskolu turpināt pastāvēt un attīstīt vairāk tā kā tos laukus. Mārta. Mārta nevar mierīgi noskatīties pirms 11 gadiem uzņemto acu liecinieku. Toreiz Mārta intervijā stāstīja, ka vēlas būt par frizieri. Viņai patika kleitas un patika pucēties. Par augstskolu toreiz nedomāja. Es nākšu mācīties uz Rīgu. Uz Rīgu? Jā. Un kur māc frizieres Rīgā? Es iešu uz modas un stila skolu. Intervijā stāstītājs ir piepildījies. Mārta ir paveigusi frizieru skolu un strādā mammas salonā Mītaurē. Ir tā, ka esmu nospraudušu tādu mērķi, ka nu, līdz 30 man tomēr tā kā ģimene. Es strādāju tāpat Mītaurē pagaidām mammas salonā. Tas ir ļoti ērti pie mājām arī. Un, tā kā, nu, gandrīz jau ir kā savējais. Tā kā, nav. Man ir... Trīs bērni, Jēkabs un Dvīņi, Maija un Renārs. Jā, esmu precējusies arī ļoti, ļoti forši. Arī vīrs Martai ir no Nītaures, satikušies jau vidusskolā. Nesen nopirkuši māju Nītaurē, ko tagad restaurē. Domājot par savu bērnu izglītību, Martai ir svarīgi, lai bērni būtu kopā ar vienaudžiem. Nu jā, tagad ir tas tāds jautājums, kas man Jakabam pēc diviem gadiem jau jāiet skoliņā. Ir tā, ka viņi neiet Nītaurē, viņi man mācās augšlīgatnē, zvaniņos. Un esmu ļoti apmierināta, man ļoti patīk tas, ka Jakabs, piemēram, viņš ir tikai ar saviem vienaudžiem. Un man tieši gribējās to, lai tā kā, nav tā kā no pusotra gada līdz trījiem varbūt tajā vienā grupiņā, bet kad viņam ir tā konkurence. Es ļoti ceru, ka, protams, Nītaurē kaut kas mainīsies, tad tā kā plānojās renovācija. Ceru, ka varbūt bērni būs vairāk, jo kas man ļoti gribās, lai bērniem ir bērni apkārt. Un lai nav tā, ka, piemēram, pedagogi ir vairāk par bērniem skolā. Nu, gribās, lai ir tā kā feini. Nu, mēs jau bijām pieci un nu, jūtām to. Un tomēr gribās, lai saviem bērniem gribās, lai ir vairāk. Tā kā. Lai palīdzētu dzimtajai vietai, Mārta ar lielu deksmi iesaistās dažādās sabiedriskās aktivitātēs. Darbojas sabiedriskajā organizācijā Nītaureņi, kas organizē dažādus pasākumus jauniešiem. Jā, es jūtos piepildīta ļoti. Man liekas, tāds uzdevums ir izpildīts. Esmu to savu profesiju, jo es māku, protu, man arī ļoti labi veicās. Ir savi klienti un ir arī ģimene. Protams, ir katru dienu baigā skriešana un domāšana gan pa darbu, gan pa māju un pa bērniem, bet man šeit vismaz ir ļoti piepildīta tāda diena un katra diena. Tagad no malas raugoties viņai liekas, ka vidusskolā varēja arī nepalikt. Jā, īstenībā bija tā, ka 11. klase man likās pilnīgi lieka. Pilnīgi. Un, nu, piemēram, valodu problēma man ir vēl joprojām. Krievu valodu, jā, ir. Angļu valodu, diemžēl, nav. Nu, un, nu, frizieros tur baigi neņēmās ar to angļu valodu. Nu, tas ir tas, ko es tā kā gribētu. Jā. Nu, kā es to teicu, sākšu mācīties ar bērniem kopā. Tā kā. Nu, kaut kā tā sanācis ir. Nītaures vidusskola tika likvidēta drīz pēc tam, kad Marta, Indra, Lāsma, Dainis un Guntis aizvēra skolas durvis un devās lielajā dzīvē. Tagad bijušajā Nītaures pils ēkā ir mūzikas un mākslas pamatskola. Dainis un Guntis intervijai nepiekrita. Dainis, kuram patika futbols, ballītes un ēst gatavošana, laim izmēģinājis ārzemēs, atgriezies Latvijā un audzina bērniņu. Guntis, kuram labi padevās matemātika un kurš gribēja studēt Rīgas Tehniskajā universitātē, to nav pabeidzis. Bet vēl jau ir laiks. Spārni ir tikko izplasti un lidojumam laiks labvēlīgs. Neviens no viņiem nav zaudējis saikni ar dzimto vietu, Nītauri.